Redzi, 5, 4, 3, 2, 1, aiziet, 20, 30, labā 0, 40, kreisais 4, 30, labā 0, tramplīnā plus 100, tramplīns pa labo mīnus 30, kreisais 3, 4, griežas ciet, 100. Labais 4 lēnāks, 40 plus lejā un kreisā 0. Uz labo 0 tramplīnā, uz kreiso 1 iekšā. Uz labo pusotra tramplīnā un 2 griežas cikļas. 3, 100. Augšā tramplīns vidus plus plus. Uzreiz kreisā 0, caur leju 200, redzi. Labā 0, 30, kreisais 1, aiz, neredz, 10, labais 2, 30, labais 4, tupikā. 70, labais 3, plats ātrs, 50, kreisais 3. 10, labā 0, garāka, 40, kreisais 1, tramplīnā no labās, 60, kreisā 0, neturās uz ceļa, 150, tramplīns vidus plus plus, caur leju 150, un labais 2, uz tramplīnu vidus mīnus 20, kreisais 4, pozitīvs. Vēlāk 0 un 1 tramplīnā, 40, labais pusotra, maz vaļā, un labā 0 tramplīnā uz labo 2, uz tramplīnu, plus, un kreisais 2, garš, 30, stop,